Vienu reizi man ir izdevies redzēt arī zilo staru. Es šī zilā staru bildes nepaņēmu līdzi, jo tas bija vēlreiz jāapstrādā un kaut kā. Jā, nebija laika līdz sanāksmes sākumam, tad jau zilais stars šoreiz izpaliks. Man zaļam staram kāda laika apstākuma labāk? Karsts laiks vai vēstums? Ir korelācijas? Tas princips jau ir tāds, ka viņam vajag jūras virsmai vai sakars. Tad augstāk laikam sanāk mazliet virs. Tad virs tā sakaršā gaisa ir augstais gaisa un tad saulē. Tas ir neaugst, vairāk augustā. Arī ziemā, es esmu redzējis arī ziemā, es esmu... Novēmā saulī, ja viņā taisa tas un gaisa palonga, ka pieskaras disks pie horizontīva un izveidoja tādu apakšā sev pamatnīti, tad var sagaidīt. Tad jā, tad es arī to tā prognozēju, nu, kad ja viņi to izveidoja... Jā, plācētas. Jā. Ne, plācētas. Ne, tas pūtīja. Jā, kas pūtīja? Tad, ja tāds izveidojas, tad skaidrs, ka varētu būt, jā, tad viss kolēģis sasauc, nu skatamies, nu tu līdz būs, jo ir kāds pāris minūtes laika, ar to vien vienu dīvi. Tā. Ui, jā, aizgāju vēl tālāk. Bet arī kārtējā saules optiskā radītā parādīja. Es pats to nozaucu par kodola saulrietu, jo izskatās, kā kodola izmēģinājums Baltijas jūrā. Bet zaļais stars beigās tomēr nebija. Lai gan šādu veidu saulrieti es novēroju pirmo reizi, un vietējie, kas tur papē dzīvo, viņi tajā brīdī bija iebraukuši žvejot jūrā, un arī teica, ka tādu viņi pat neatceros visā savā mūžā, ka būtu tādu saulrietu novērojuši. Ļoti, ļoti iespaidīgs. Retie undulatus asperatus mākoņi ir nofotografēti citā ornitologa bāzē pie Engures ezera. Tur vēl var redzēt, ka kāds steidzās ar laivu ārā no ezera, jo undulatus asperatus ir parasti negaiss priekšvēstneši, vai vismaz spēcīgi negaiss tūlumā. Šajā gadījumā tad tie mākoņi gada atnesa tikai spēcīgu lietu. Negaisa nebija, ar toties ļoti iespaidīgs skats. Man te jautājums ir no interneta, vai tu varētu pastāstīt, kā tu zini, ka būs tik iespaidīgs saulrieti? Tāds interesants jautājums. Patiesībā jau es nezinu, es vienkārši katru reizi, kad pie jūras ir skaidrs, es vienmēr mēģinu aiziet pie jūras, man māju no jūras 60 metri, līdz ar to tas nav pārāk grūti. Un jā, tad katru reizi vienkārši pie kad ir skaidrs debesis, tad es aizēju jūru, paskatījos, ka tagad varētu būt. Bet ļoti bieži ir tā, ka aiziet līdz jūrai un tad ir kā skaidrs debesis, bet pēdējie pāris grādi, desmit daļas ir kaut kāda mākoņa, vai arī šatāt gadās arī vulkāna pelna, un tad tie visu prieku sabojā. Kārtējās zibens fotogrāfija. Tas arī papē? Tas, nē, tas ir Rīgā no manas mājas, bet papē zibeņus ir... Nu, fotogrāfija ir interesanti, bet reizē bailīgi, jo man ir bijuši trīs reizes, gan ne tikai papē, bet vispār trīs reizes ir gan rīz iespēra. Papē vienreiz jūras krastā iespēra, kad es fotogrāfēju šajā reizē, kad tas zibens šis fotogrāfēts 22. maijā 2012. gadā, tad iespēra kaimiņu mājā koka 100 metru attālumā. Turpat man ir bilde, bet tas ir nu tā kadra stūrī pašā, līdz ar to es arī to neparādīju. Un tad tuvākā reize, kad man bija
Kad es vienkārši vēroju negaiss, un negaiss jau es no agres bērnības pirms es vispār zināju, kas ir fotoaparāts, jau vēroju, lai gan vecāki neļāva, jo neļāva sēdēt pie loga, jo man varot iespert. Un jā, un tas bija 2008. Gada kādā no jūlija naktī, kad arī atvēra logu. Un drīz vien, kad 15 metru attālumā iespēja zibent, tā bija laikam, tā, es pat nezinu, vai es kādreiz līdz tam un pēc tam es uz tā pārbija. Jo, nu, troksnis bija grandios. Man likās, ka izbirs viss stikli un ka bez maz sabruks viss, kas var sabrukt. Jo troksnis ir drausmīgs un tik nodarīt ir diezgan liela zaudējuma. Jo iespēja kaimiņu mājā, viņiem vairāk tūkstoši latu vērtība apkurs katlu, tika iznīcināti datori, mums tika izspērts tikai televizors. Un interesanti, ka tur, kur spēja zibens, viņš spēja iespēja kokā. Un viņš neiespēja kā parasti koka galotnē. Viņš iespēja bērzam apakšā, pusotru metru no zemes, tika iespērts un izšķēdījis tāds liels caurums kokā. Un tad tāda, un tur blakus bija betona stabs, un no tā betona staba manas dūras lielu tādu betona gabalu lidojuši uz visām pusēm. Iespaidīgi bija. Zinām, riski arī nodarbojoties ar astrofotogrāfiju. Es gan šo par... Tas ir fotografēts papē. Tajā gadā, kad man gandrīz iespēja, bet ne tajā naktī. Man tur iespēja gandrīz, kad tas bija pa dienu, jā. Reizēm sanāk arī vilšanās, jo pa dienu zibeņas ir daudz grūtāk nofotografēt kā naktī, tāpēc, ka ekspozīcijas laiks pa dienu ir daudz īsāks, pat ar visu aizvērto diafragmu. Un tad, jā, es esmu izbildējis vairākus simtus kadru, ir ne pat tūkstotim, bet neviena zibeņa tā arī nenofotografēja. Lai gan zibeņošana bija ļoti intensīva, bet bija pa dienu. Krašņākām vietām, tad ziemeļglāzi. Pieļauju, ka lielākā daļa klātesošie, vismaz es ceru, ir redzējuši vienu reizī. Man varbūt pārspīlēts apgalvojot. Šis ir kāds zemīgs datums, ko pagājušais gads? Šis ir 2011. Gada 25. Oktobris. Vienas naktis. Tā bija tā, mana pirmā ziemeļblāzma, kur man bija iespēja praktizēties ziemeļblāzmu fotografēšanā. Tas patiesībā ir samērā grūts uzdevums. Un, jā, mēdz uzskatīt, ka fotografēšanā tehnika nav tā svarīgākā, tad, manuprāt, tomēr, piemēram, ziemeļblāzmu gadījumā ir svarīga tehnika. Jo es redzu, ka, piemēram, pēdējās, kas arī tāds blāvāks, es vairs ar savējo parasto iesācies puvaļu kameru, plus to standartu objektīvu, īsti vairs nevar kvalitātīvi nobildēt, jo, jā, liek ISO pāri par 1600, tad bildes kvalitāte jau kļūst jau nebaudā. Izņēmums ir spoža ziemeļblāzma kā šī. Šeit ir, šo varēja gan sarkanu, gan zaļo krāsu redzēt ar aci, bet kā zināms, bildēs ziemeļblāzma izskatās skaistāk. Precīzi aprakstīts citāts no Twitter, kas bija šī gada sākumā nejauši uzgāja. Bija tāds sekojoši. Ziemeļblāzma tāpat kā daži cilvēki ar Photoshop izskatās skaistā. Manuprāt, ļoti precīzs apgalvojums un tā tiešām ir. Tā pati nakts, šeit jau var redzēt, ka ziemeļblāzma visai augstu pacēlās. Toreiz, man liekas, augstākie stari bija aptuveni 30 grādi, ja ne mazliet augstāk. Tātad diezgan iespaidīgi. Šī bilde, lai es nemaldos stārspējas konkursā pagājušu gadu izcīni pirmo vietu skatītāju balsojumā. Lai gan es nezinu, kāpēc tieši šī.
šis ir. Šis gads, šogad, 17. marts. Tas ir uz jūras fotogrāfēts. Sajūtas ir tiešām tā kā Ziemeļpolā. Īpaši, ja aizgriežās prom no tā krasta, kur nav koka, tad, tad tas sajūtas ir tiešām neaprakstāmas. Ziemeļblāzma, tas ledus un drausmīgi augsts, minus 17-18 grādi, tad bija. Un tad vēl uzmundrinoši, bet vai pavisam uzmundrināt, tad ik pa brīdiem vēl nobrakuši tas ledus kārtīgi. Ir neobulīgs sajūts, bet, bet bija interesanti katrā ziņā. Tātad te mēs esam mūsu Ziemeļblāzmu komanda saucamās esam mēs, kas parasti brauc skatīties. Es esmu tas baltajā rukā. Jā, tad tas ir, tas ir turpat, tas, tas ir fotografēts skulte, aiz mazlietiņa, kā 2 km skultes ostas. Bet, kā pierādīja šī gada maistra, lai novērot Ziemeļblāzmu, nav jābrauc tik lielā attālumā. Skulks ostas, es pat nevaru tagad precīzi pateikt, bet ir pietiekami tālu. Gana laba vieta ir arī Gaujas grīva. Viegli piebraukt, nav tālu, un pret Ziemeļam nav vispār nekādu gaismas piesārņojumu. Un ideāli var novērot Ziemeļblāzmu. Vēl vien, tad šeit arī panorāma, Ziemeļblāzmas panorāma no tā paša 2011. Gada. Tad opera virs jūras. Ziemeļblāzma ilga visai ilga bija. Sākās ap 10. Vakarā un beidzās tikai 6. No rīta. Sākumā jau minētā mani mīļā tēma sudrabainie mākoņi. Šo mākoņu dēļ gatavs darīt pilnīgi visu, lai tik viņas redzētu. Ja es kaut kur braucu, es pieņemsim regulāri braucu kādreiz naktī ķert putnus. Viss klausās smieklīgi, jā, bet, bet man vienmēr statības ir līdz, jo varbūt sudrabainie mākoņi. Īpaši vasarā, jo tieši vasarā tie putni griezas. Putni ir, un tad mēs viņus naktīs ķeram, un tad vienmēr, kad es redzu, o, šonakt varētu būt skaidrs, tad vienmēr ir jābūt līdz statīvi. Tāpat, ka... Šogad bija mazā? Šogad bija tik daudz, kā nekad. Lai gan pastāv uzskats, ka bija mazāk kā pagājušo, bet vismaz man personīgi ir rekords 16 nakti. Rīgā bija mazāk? Nē, man lielākā, šis ir fotografēts Rīgā un Ķīšanā. Tieši ar krasta, bet lielu daļu es tiešām, no, lielāko daļu es novēroju Rīgā. Es, kad es paskatīju no savas mājas, ir sudrabainie mākoņi, ir vērts braukt fotografēt, nav vērts, ir vērts, ņemam riteni, vinamies uz Ķīšezeru un fotografēju. Tālāk, pēdējos pāris gadus arī cenšos dot zinātnei kādu labumu ar sudrabainiem mākoņiem, iesūtot savus novērojumus sudrabainiem mākoņu novērotāju tīklā, kas kurā esat laipni aicināt, jebkurš iesniegt arī savus novērojumus, jo katram novērojumam ir vērtība. Sadnājies ar šogad no kura mēneša līdz kuram bija tā, ka labāk. Viņš, ka mēs skatāmies no observatorijas, bija tā, ka nu, ilgi, jau pavasars, vasara jau bija sākusies, jā. Nekā. Es šogad novēroju 28. Maijā, kas ir ļoti agri saulrastos. Un tad nākamie, bet bija, jā, jūnijā bija tāds pārtraukums, likās, ka būs šogad ekstremāli maz, bet tad jūnija beigās un jūlijā sākās, ka bija. Un tad nākamie, kas bija spoži, bija 21. Nē, sajūt 12. Jūnijā, kuras es neesmu, diemžēl nenofotografēju. Jo tieši tad es domāju, nu, fotoaparāts man nebūs vajadzīgs, un es viņu atstāšu mašīnā. Un tad viņš palika mašīnā, un viena no spožākajiem sudrabainiem mākoņiem 2013. Gadā palika nenofotografēta. Šis ir pagājušais gads, svētas paliene, jau iepriekš minētā putnu ķeršanai, viņi pat ļoti traucēja, jo radīja gaisu. Un tad līdz ar to aizbūtvei traucējoši, bet to dzies, šie bija reti iespaidīti. Iespaidīgākie kādus, jebkad bija sanācis redzēt.
arī vai no Mākoņa Pape 2012. Gadā paveic, reizēm arī paveicās, atbrauc uz divām dienām uz Papu, un tieši šādu nakti ar sudrabainiem mākoņiem aizbrauc uz Rīgu, un vairāk nav. Nu, vairāk nākamās naktas vienkārši nebija. Bet tā jau gan īstenībā reti gadās, ka sudrabainiem mākoņi divas naktas pēc kārtas, bet reizēm ir. Ja salīdzinu to novērojumus, manus novērojumus no pēdējiem gadiem, tad tiešām var redzēt, ka paliek vairāk. Varbūt, kad es cītīgāk vēroju, bet sākot ar 2010. Gadu, es tiešām katru vasaras nakti pārbaudu, vai ir, vai nav, un es arī ceļos augšā ik pa brīdi. Arī naktī, tāpēc vasaras nakts ir grūti gulēt, bet nu, es ik pa brīdi un lieku modinātāju, vai ir, vai nav. Tad, jā. Es esmu mēģinājis fotoaparātam likt, ka var uzlikt, ir tā programmatūra, ko sauc par maģisko laternu, kas ik pa brīdim fotoaparātam ļauj uzliek, cik pēc intervāla, kad vajag fotografēt, un tad es tā cerēju, esmu tā dabūt, bet tā es riskēju, ka es nofotografēšu vienkārši sudrabainos mākoņus, bet lai skaistas bildes, man pašam jābūt ir klāt. Un... Pieņasim nevar mēģināt to kapu temperatūru debes mērīt, ja zinot, to gaišu un tā kā mākoņus līdzīgi. Nu, protams, visi jau ko var mēģināt, bet cik ir praksē izdevies to pārbaudīt, tad parasti viņus gandrīz neiespējami ir prognozē. It kā skaitās arī spiediens, ja spiediens strauji paaugstinās, lai gan it kā mezosfētas nevarētu ietekmēt, manuprāt. Jā. Ir tā pati nakts. Es laikam esmu par aizkavējies. Man vēl ir laiks, vai ne? Cerams, ka es tā nepārtērēšu laiku, jā. Arī tā pati nakts, kad bija īpaši spoža sudrabainie mākoņi, šeit viņi izskatās pats spožāk nekā viņa orģināli man šeit datorā. Šogad Rīgā, Ķīšezerā fotografē. Bet šogad šie ir īpaši izceļās ar to, ka viņi bija novērojami diezgan vēlu, jūlija vidū, kad saule jau naktīs ir nolaidusies ļoti zemi, jau tālais horizonta. Un līdz ar to nakts ir tumšāks, bet sudrabainie mākoņi tādā veidā izceļās. Jo parasti sudrabainie mākoņi ir jūnija beigas, jūlija sākums, kad vēl tas nakts ir diezgan gaišs. Bet ja ir jūlija otrā puse, tad var gadīties arī tā īpaši spoži. Un tad naktīs saņem daudz zvanus no... Augustā arī redzēt? Nē, jā, ir, es nenolīdzu augustā arī redzēt. Es laikam vēlākais esmu 11. augustā. 11. augustā redzēt. Bet es zinu, ka ir redzēts pat augustu beigā. Un neoficiāls ziņas sudrabainā mākoņu novērotāju lapā ir pat septembra sākumā. Nu, protams, ļoti, ļoti vāji, tāpat kā sezonas sākumā. Arī Rīga Ķīšezers, man iecienītā vieta. Atgādina ūdeni. Lielākā daļas. Kad ieraugu šādu veidu bildi, domā, ka tas ir, ka tā ir jūra vai ūdens debesīs. Kas nu, šī gan bilde nav nofotografēta otrādā, bet, ja tas būtu ūdens, tad jā, tad izskatītos kā otrādā. Jā, šeit redzams, ka diezgan efektīvu sudrabainu mākoņu fotografēšanā var izmantot arī garāks objektīvs, šis ir fotografēts 135 mm objektīvs, nevienmēr vajag plato leģi, lai iegūtu iespaidīgas bildes. Arī iepriekšējā bildi šī te ir fotografēta ar to pašu 135 mm objektīvu. Šeit jau ir 18 mm. ’11. Gada konkursa uzvarētā arī Ķīšezers. Diezgan daudz naktis tiek pavadītas Ķīšezera krastā par laimi bez cilvēkiem, jo varētu gadīties kādreiz satikt kādu kompāniju, bet līdz šim nav izdevies tā nelabi noskaņotas kompānijas satikt. Kas tur ir ļoti populāra peldvieta, un tāpēc ir liela iespēja, kur tur kāds varētu būt.
zvaigžņu ceļu. Visi zina, kā šis efekts ir panākt. Ir kāds, kas nezina. Kā to ir panākt, to mums dēļ digitālā? Tie ir pusstundi? Šeit ir stunda 20. Stunda 20, tā nejā, šeit ir. Tad, šeit ir uzlikts fotoaparāts, protams, statīvi nomērķēt polāra zvaigznes, kad iekomponē. ISO ir laikam ļoti mazs. ISO, man liekas, ka bija 100 vai 200. Diafragmas tagad no galvas nepateikšu. Bet jā, un tas princips ir tāds, ka... 32. Kas? 32. Diafragma? Nē, mazāk bija kaut kas, man liekas, ar pats mitrī. Bet tā ir panākts tā, ka, lai nepārgaismotos un lai nesakrātos trokšņi, jo pilgas ekspozīcijas arī kadrā sakrājās trokšņi, šeit ir fotogrāfē cik pēc 10 minūtēm. Arī tev pašu pirmu minūtu maģisko laternu un uzstāt tā, lai fotoaparāts fotogrāfē ik pēc 10 minūtēm, tad kadrs sakrājās un pēc ir tāda speciāla programma, Star Trail, tā viņi arī saucās, kur var visu bildi salādēt. Viņi pati savieno kopā. Jā, tur ir. Es vismaz tā domāju, ka tas ir meteors. Šeit arī, šeit laikam ekspozīcijas laiks bija stunda 40. Tas papēst priedē fotografēt. Arī meteors ir kadrā. Manuprāt, tas ir meteors. Šī arī stārspējas konkursā šogad dabūja kādu vietu, bet es jau vairs neatceros, kuru. Ja regulāt būs uzvarētājs konkursas aizliegas. šī te bilde, starp citu, pagājušo gadu stārspējas konkursā arī dabūja kaut kādu vietu, un es nobildēju pēc tam, tādī pašā rudenī šo bildi, un iesniedzu šī gada konkursā. Ja es iesniegšu nākamgads zvaigšņu ceļus, es domāju, ka man varētu diskvalificēt. Jo laikam, šis ir sapratis, kā tagad dabūt. Varbūt kādu gadu jāizlaiž ar zvaigšņu ceļiem. Šajā bildē var tā... Šī nav tā iespējams. Var redzēt ekvatoru projekciju debesīs, ja tā saucamo debesu ekvatoru. Šis nav labākais piemērs, bet tur nevajag redzēt vizuālu līniju, bet to, kā vienā pusē zvaigznes liecās vienā un tad otrā pretē zvaigžņu ceļu liecās, bet šajā gadījumā laikam to tik labi nevajag redzēt. Jo tālāk no polāras zvaigznes, jo garāk zvaigžņu ceļu sanāk. Jā, tā izskatās. Tātad šai bildē ir, lai gan līdz kā zvaigžu ceļotu gara, ekspozīcijas laiks ir tikai pusi stunda. Venēšu tranzīts, arī tāds. Man izdevās toreiz nofotografēt, un šis bija vienīgais, tas atklātais laukumiņš, kas parādījās tieši tā tranzīta kulminā. Nu, te jau pat vairs nav kulminācija, laikam ietiem uz beigām sanāk. Kā vietā? Rīgā. Rīgā teikā. Un es vienkārši redzu, ka tur uz rietumu pusi jau tulīt beigsies mākoņi, un man vēl ir tie mākoņi, un jā, un grūti, un kad nu nesanāks nekas, un tad es tā bezcerīgi skatos, un pēkšņi atverās šis te laukumiņš. Un man izdodās nofotografēt, tad debesis aizvērās ciet, un tad pēc tam, kad aizgāja visu mākoņu nosli, bija jau pēdējās pārdesmit minūtes, kad jau Venēra sāka noiet nosli no saules disku. Es tagad aizmirstu, kurā gadā, vai tik nav 14. vai 15. ar Merkuru pāriešu, vai man liekas, ka 15. Tā. Jāgatavoties. Nē, vienkārši, viss nav nokavēts. Venēras tranzīti, tie, kas neredzē, tie arī neredzēs, bet Merkūra tranzīti gan varētu mēģināt. Tā
Tātad, jā, sākumā jau tika runāts par gadsimta izgāšanos, kā saucamo gadsimta komētu. Man arī, protams, ļoti žēl, ka tā sanāca cītīgi sekoja Isona komētai no, bez maz jau no atklāšanas brīža, kā es uzzināju, ka ir atklāta un ka viņa būs nākamajā gadā. Tā visus šos 14 mēnešus cītīgi sekoja dienu dienā. Skatījos bildes, visu saistīto informāciju. Un arī to, kā viņa sasniedz perihēlijas, noskatījos. Radās gan īsu brīdi. Cerība, ka kaut kas tomēr ir izdzīvojis, bet diemžēl sanāca tā kā sanāca. Un no Isona komētas ir palikusi pār tikai putete čupi. Kas ir šī? Un šī, jā, šī ir Pannstāra komēta šogad martā. Daugavgrīva fotografēta, tā ka nav arī jābrauc ārpus Rīgas, lai nofotografētu komētu. Mana pirmā komēta, ko es esmu vispār redzējis, bija Hieku Takas komēta. Tad gan man bija tikai 4 gadi, bet es vēl kā tagad atceros, ka mēs ar vecākiem skatījāmies augstu virs horizonta, ir astes zvaigzi. Un tad man pat bija mazliet baila no viņas. Un tad pēc tam es kā mazs bērns pavēru duri, paskatījos, vēl ir, un aizvēru ciet. To vēl es. Tās, man liekas, vietas uz senākajām atmiņām, ko es vispār varu atcerēt. Man pat liels prieks, ka tas ir tieši saistīts ar tādu astronomisku notikumu. Bet es patiesībā cerēju, ka Isona komēta būs tikpat iespaidīga, ja ne iespaidīgā. Bet, nu, sanāca, kā sanāca. Bet komēta kļuva par gadsimta notikumu? Nu, es un daudz viņus gan sauc par gadsimta izgāšanos. Visi tā gaidīja, būs tik spoža. Nu, bet patiesībā jau es esmu viņu redzējis, es teleskopā viņu apskatīju. Viņa 18. novembra rītā putnu vērošanas teleskopā bija redzama. Asti viņa nevar redzēt pēc zaļu pleķīti, ka tā ir komēta, varēja redzēt. Tagad gan var mēģināt skatīties Lovejoy's komēta, kas ir arī gan spoža, ja nemaldos tad 4. zvaigžņu lielums. Vismaz šorīt. Tā ir ziņas parādīja. Arī Lovejoy's komēta es esmu redzējis, bet tas arī bija novembra vidū. Tā ka būs laikam jāizmēģina vēlreiz. Šī pat Pannstāra komēta. Ja iepriekšējā bildi bija tapusi Mangaļas, šoju Daugavgrīvā, tad šī ir jau Mangaļas salā pāris dienas vēlāk. Bet jā, tad var redzēt, ka ir ievērojami tumšāks debesis jau un komēta augstāk. Tātad arī kā tik parasti bildi atļāvos parādīt, tad daļais mēnesis aptums un šogad 25. aprīlī. Tad arī no manu pagalvu fotogrāfē, tā kā no arasto fotogrāfiju var nodarboties arī savā pagalvumā, kur tālu jābrauc. Bet nu, tas vienīgi attiecas uz šādu te mēnesi, ja gribu nofotografēt kādu. Citu objektu, tad nāksies tomēr Rīgu pamest. Jā, tas no bildēm būtu viss. Tur ir sudarbēja vien malta, vai? Sudarbēja, nē? Šī te? Tur fonā sudarbēja. Nē, tie ir man, cik es noteicu spalvu gubumā. Jo sudrabēnē mākoņi jau pa dienu nav redzami. Tas ir Arbjāls savā. Koro? Bildes nav uzreiz Arbjāls. Varbūt, jā, diezgan slīd. Tur ir saule, jā. Un tad, jā, tā ir korona. Tā, ir kāds specifiski jautājumi tieši par to, kā, ko nofotografēt. Es gan nesolu, ka es varēšu precīzi atbildēt, bet... Gan jā, ir gan halo, gan koronas ir diezgan iespaidīgas, ir sanācis redzēt. Pat cilvēki uzskata, ka mēnesis un halo ir biežāk novērojami. Lai gan patiesībā tas ir saulē novērojams biežāk.
Vienkārši saulē neviens no labprāt nekad neskatās. Mēnesi un mēnesis, nu viņš tāds blāvāks, neapšķilpina, kāpēc ir daudz biežāks manā novērā. Man te saka, ka tie pēdējie varētu būt Peru un tur mākoja aptiek 35 km augstumā. Kur pēdējie? Tas ir pat vienu. Šī te, pa Perlam un tur mākoņam patiesībā pat labi kā atgādina, es gribēju tieši pieminēt, ka tas ir tāds man tā kā čeksīts. Putnu vērotāji arī tais čeksīšu savus sarakstus, un tad man ir putnu saraksts, un man gribas savam dabas parādību sarakstam pievienot šos te perlamutri, ja viņi pat patiesībā viņi polārie stratosfēras mākoņi, jo viņam ir divi tipi, un tas ja nemaldos, otrais tips saucās te perlamutri mākoņi, un pirmais tips ir līdzīgs sudrabainiem mākoņiem. Pagājušo gadu decembrī bija viens gadījums, kad novēroju, nobildēju, es bildes redzēju internetā, kur bija. Tiešām polārie stratosfēras mākoņi. Latvijā. Jā, Latvijā. Jo man, sākumā galerija tika pasniegta ar tādu virsrakstu sudrabainie mākoņi ziemā. Nu, man jau skaidrs, ka tas nav iespējams, un es tagad sāku skatīties, bet izskatās pēc sudrabainie mākoņiem. Un tad uzreiz paskatījos tās temperatūras, kas ir pēdējās tās analīzes mezosfērā un stratosfērā, un tad secināju, ka jā, ka nu, mezosfēra ir par siltu priekš sudrabainiem mākoņiem, bet stratosfēra bija pietiekami augsta, lai varētu izveidoties tie polārie stratosfēras mākoņi. Un es, protams, tajā naktī cerēju, ka es arī viņus redzēšu, jo pēc Space Weather galerijas varēja secināt, ka viņi tika novēroti pie viņus, un Oslo un visu citur, bet man, diemžēl, bija atmācīts. Kā mazs atvieglojums bija, kad, kad februārī nokrita meteorīts Krievijā, Čeļabinskā, tad kaut kādi, iespējams, arī polārie stratosfēras mākoņi parādījās debesīs, ko es pēc tam aizsūtīju sudrabaino mākoņu novērojumu tīklam. Viņi tur arī paskat sāpli apkopoja kartē punktus, ka vairākās vietās Eiropā arī tādu līdzīgi tika novēroti. Bet es saprotu, Peru mākoņi vairāk tomēr skandināvijas. Jā, protams, jā, tas ir skandināvijas. Tāpēc mums viņi ir kaut kas ārkārtīgi rets. Ja mums jau sudrabaino skaitās it kā diezgan rets, nu, salīdzinoši ar kādiem citiem, tad perlamutri. Es domāju, pat nav katru gadu novērojumu. Man nav, bet... Nu, man arī līdz šim nav, bet nu, es ceru tur labot.